Daugavpils jauniešiem, kuri nodarbojas ar zveju, ir kļuvusi par labu tradīciju satikt vasaros zvejas sacensībām. Šogad jaunie zvejnieki pulcēsies 28. Maijā pie Rugiļu ūdens tilpnes. Piedalīties konkursā tiek aicināti zēni un meitenes, kas jaunāki par 18 gadiem. Sacentīsieties divās vecuma grupās – jaunākās līdz 13 gadiem un vecākā no 13 līdz 18 gadiem. Sāks zvejnieki pulkstens 9:00, tomēr o konkursa organizatori aicina makšķerniekus nākt pusstundu pirms starta, jo ir jāreģistrējas. Dalība konkursā bez maksas. Zvejniekiem uz zveju tiks atvēlētas 3 stundas. Svēršana notiks pēc šī laika. Kā sola sacensību organizatori balvas tiks piešķirtas visiem dalībniekiem. Savukārt uzvarētājiem sagatavoti kausi un medaļas. Jāatzīmē, ka balvu saņems ne tikai lielākā loma īpašnieks, apbalvos arī tos, kuri nozvejos lielāko un mazāko zivi.